20. aprīlis, lieldienas. Lai jā, bērni spēlē, jau maiciņās, vakar pirmo reizi izgāja. Silts laiks ir super, vakars arī izgāja maiciņā. Tagad ir nupirka, šo kastu nupirka pa 35 eiro. Es zinu, var salīdzināt, kā tas tās nekārši tas reizi, ko es izmantoju, tas daudz zemāks ir. Tā. Super. Mēģināšu. Un gatavojos gleznošanā. Oliņas. Cīs attīc, tur būs jātina vaļā. Kāds 15 minūtes vārī. Vai jau kāds 15 minūtes sūta ūdenē. 10 minūtes stāvēt sūta ūdenē. Nu, drīz mēs liesim ūdeni augstirs un tad lūbīsim ārā. Tā vajadzētu sākt lūbīt. Lūsim pie stāvību augšā. Tā, lūsim te visi drīzīsim, kas mums te ir. Tieši uz leju. Un lakam, mēs arī visi redzam. Lai tā būtu. Pulkstens ir kaut kāds divi. Pa jau diezgan vēlas te tās lūlas izvārīt, bet tas tikās galvenais ir izvārīt. Vakar jau ritīgi citāmies rolām, es diezgan daudz lūlas apēt vakar. Tā kā man īpaši negribējās mums tās lūlas. Izņemam mēs to ūdeni sārā, viss. Tā. Te ir 8 lūlas. Tā es, kad nevarēju dibi neilikt. Tā, viena ola man nokrit, tātad te 8-9 ola man nokrit uz pie zemes, tā tur sašķīda, bet es jau biju aptīts visu apkārt, nokrit, tāds smuka puses tad bija sašķīda, nerādīšu, kājiņas, tā, uzklojam, ok, labi, reģinu reiz groziņu, arī tāds ir tāds. Nav krāsēns, galīgi nesanāk uz olu. Tā. Te ir tā. Tā, kāds raksts ir kaut kāds ir, bet nu, tā kā tur... Tā, nu tā nesanāca. Liekam iekšā, spēj man te nesanāks tās olas tik daudz. Te redzētu. Šis ir kaktus. Otrā pusē ir kaktus. Tāds svītiņas tāds visādas. Ir tas svitiņas, tās vienkārši ir, ka liek pāri, lapiņi piespiežas ar diegu, viņi tur arī brūna arī ir, to, kur nepiespiežas brūns, kas nav galiņš tāds zeltens, tas tāds smuki, tās lielākās olas ir, kļūs, tad brūns vītra, tad pleķi vienkārši, nekas tīpaši nesanāca, cienot vienkārši, pišķi uzspiežot, viņi pārsprāk, bet tā viņi smukas, gals smukas tie. Karīs, vai es karīgi bišķi liku ātri. Es karīs smaržu. Te ir tāda kūkuma. Ipnē, izauguma vienkārši. Un te tāda, nu te tāda bišķi tāda punktiņa tāda. Es pārēc, man patīk. Man patīk. Tā, te vajadzētu te ielikam iekšā. Ne, viņu nukritīs. Vai labi ieliksim te tā. Tā, taisam. Viņš redzam, ko es tagad daru? Jā, redzams, jā. Tā. Šitā arī ir vienkārši iesiec tās lapiņas, apkārt papīrs, un tas, kā saucās, tūlas papīrs, ne, bet tas papīra dvīles. Par tā labu domas, es vienkārši, man teik daudz tās smalkas lapiņas, piesieties viņas nevar, tāpēc tās papiedu vīli, mierīgi. Kādreiz avīzēs vēl tīt? Avīzēs! Te ir tāda kūkuma, ipnē, izauguma vienkārši. Un te tāda, nu te tāda bišķi tāda punktiņa tāda, es pārēc, man patīk. Man patīk. Tā! Te vajadzētu, te ielikam iekšā, ne, viņu nukritīs. Pārcēsties nevajag.
skaisti. Super. Vēl tādi stās. Labi. Liekam iekšā. Tā. Skaisti. Un pēdējā. Man pīksts palikuši dzeltenu, jo es tik karī tāds piebēru. Manu karī pīksts dzeltenu. Ceru, ka tās olas iekšā nebūs dzeltenas. Par to mēs... Es te pilīmē tāds... Tērā tādu... Adatiņas pie... Labi, tā. Nu, tāda mums mums ir skaisti. Ir tik māksla. O tā, tā es pastatu. Šito jāpēdā, ok. Nu tā tas groziņš te iztāst. Tas tā viss ir. Piecīgas lieldienas.